SAP-CRM. SAP-CRM mobilā aplikācija ir speciāli radīta tirdzniecības pārstāvju vajadzībām, lai uzlabotu izbraukumu pārdošanas procesa efektivitāti. Atrodoties ceļā vai pie klienta, SAP-CRM mobilā aplikācija ļauj pārdevējam attālināt piekļūt klientu datiem, kas atrodas uzņēmuma CRM sistēmā. Pārdevējs savā mobilajā ierīcē var pāraudzīt klienta kontaktinformāciju, noslēgtos darījumus, klienta pasūtījumus, veiktās piegādes, pārdošanas mērķus, kā arī veiktās mārketinga aktivitātes. Izbraukuma laikā pārdevējs var arī pievienot jaunu informāciju par klienta darījumiem, kas automātiski saglabājas uzņēmuma CRM sistēmā. Aplikācijas ietvaros ir iespējams segmentēt klientus, izveidot grafikus, analizēt klientu datus un pāraudzīt pārdošanas procesa efektivitāti. Līdz ar to SAP-CRM aplikācija ievērojami ietaupa pārdevēju laiku un atvieglo pārdošanas procesu, ļaujot piekļūt visai nepieciešamajai informācijai no jebkuras vietas.